pērts bumeri, viņi teica, jautri būs Winterbeaters, kloķvārpsts apgrieziena devējs. Nav lēcējs vairs, trasi neizturēja, starteris ir ārā. Faktiski, lai tu nomainītu kloķvārpsts apgrieziena devēju, ir ko iespringt, jānorāva no ieplūdes kolektors lejā, faktiski 5 minutes job. Starteris nokrīt tur kaut kur lejā, kloķvārpsts apgrieziena devējs uz 3 piniem. Faktiski, ja arī pa kļūdai tev iemetās kloķvārpsts apgrieziena sensors, crankshaft position sensor, tad tev būs tā, ka degvielas spiediens rampā būs ok, bet sprauslis nevērsies vaļā, dūmā nav, dziesmā nav, BMW guļ klusībā. Svapojam sensoru, liekam jauno iekšā, vecais vienkārši nosprāga no ģība. Vismaz šobrīd tā ceram. Tā kā BMW un neaizmirst ieliet Castrol eļļu.